Pasaules dabas fonda iniciētais konkurss gada lauksaimnieks Baltijas jūras reģionā startēja pirms 11 gadiem, tas ir 2009. Gadā. Konkursa organizētāji uzskata šo konkursu pirmām kārtām par komunikācijas rīku, ar kuru palīdzību var informēt un pievērst uzmanību Baltijas jūras eitrofikācijas problēmai. Diemžēl, zināmā mērā tieši lauksaimniecība tiek uzskatīta par vienu no šīs eitrofikācijas problēmām. Konkursa galvenais uzdevums ir atrast, izcelt un popularizēt labās lauksaimniecības prakses, kas strādā ar vidē draudzīgām metodēm. Un šādu labo prakšu netrūkst arī Latvijā. 2014. Gadā par visa Baltijas jūras reģiona uzvarētāju kļuva Latvijas lauksaimnieks Juris Cīrulis, kurš savā saimniecībā meža cīruļi izveidoja mitrzeņu. To jūs redzat man aiz muguras. Toreiz, pirms 6 gadiem, šī bija absolūta inovācija, faktiski visas Austrum Eiropas mērogā. Un toreiz Juris smēja, kad laikam vajadzēja patentēt šo ideju. Mums ir šeit divas mitrzemes, ja teiksim, un tās ir viena virzemes, viena pazemes. Tad virzemes tā ir domāta melioratīva ūdeņa attīrīšanai un pazemes tā ir domāta lietas ūdens attīrīšanai, kas veidojās liela lietas laikā uz fermas un siltumnīcu asfaltētajiem laukumiem, cietajiem segumiem. Tālūk, un galvenais uzdevums šai sistēmai ir kāds? Tātad uzdevums bija sākotnējais uzdevums, tātad, kā mēs ar Lindu tā kā aizrunājamies, tātad ir parādīt varbūt arī Eiropai, ka mēs ar kaut ko varam, jā, teiksim, tāds dvēseli aizķerušais ja moments bija. Un otrs aspekts bija tiešām, kad meža cīruļiem bija ļoti švakrat šo lietas ūdens attīrīšanu, tāpat tās arī ar pamelerācijas ūdens filtrēšanu vai nostādināšanu, toreiz pat nebija nekāda īpaša priekšstata, tik bija tāda nojausma, ka tā varētu darīt, vai ne, un, bet tad, kad mēs viņu ieviesām dzīvē, tad tā te arī viss notiek, tajā lielajā virzemes mitrazemē vai tajā lielajā dīķī, kas ir pushektāra liels, tad tiek attīrīts ūdens no vairāk nekā 100 hektāriem lauksaimniecības zemes, kas ne tikai ne mana, bet arī kaimiņa. Dabas fonds taisīja konkursu Latvijā, nu, par cik mums bija tās tehnoloģijas vairākas, ne tikai mitrazemes, bija arī biogāze un siltumnīcas un tā tālāk, un tā tālāk tāds kompleks, kas, ko tagad var labi redzēt, vai ne? Tad un viss bija ļoti ekoloģisks, viss tas pasākums kopumā un bija. Saslēgts vienā sistēmā. Jā, vienā sistēmā, tā teikt, no dzīvniekiem, no dzīvnieku atrašanās vietas, teiksim, nekas tāds bīstams vairāk dabā nenonāk. Mitrzeme bija inovatīvs projekts, arī jā, visā austrumē. Jā, arī it kā vēl šodien, it kā vēl neteiksim, vēl būtu jāturpina un jāturpina šī doma par šo melioratīvo ūdeņu nostādināšanu, plūsmas nobremzēšanu, ja, teiksim, un tā tālāk, vai ne, jo par saucamo regulējumu meliorāciju, vai neteiksim, vēl varētu būt, vai neteiksim, šos ūdeņus visu varētu atgriezt atpakaļ uz lauksaimniecības zemes, vai neteiksim, laistīšanas iekārtas un tā tālāk. Viņa iespējams vēl tālāk vēl attīstīt visu šo lietu, jo ūdens paliek ūdens un mainoties klimatam un mainoties arī mūsu izpratnē pa ūdeni, teiksim, nu tā attieksme pret ūdeni, var gadīties, kad ļoti laba lieta. Šeit redzamās iekārtas, kuras ar telekomunikācijas palīdzību datus novada uz laboratorijām. Tātad tie sensori un dažādās ierīces ir gan šinī apkā, gan
pie izplūdes un ieplūdes atrodas. Šeit ir arī plūsmu skaitītāji un kvalitātes mērījumi. Smadzeņu centrs ir tajā būdiņā, vai neteiksim, vai tajā mājiņā, kuri arī ļoti daudz iekārts, vai ne? Tas viss bez šaubām ir universitātes īpašums, universitātes rādā šiem datiem, lai tālāk, vai neteiksim, parādītu vai pastāstītu citiem, vai neteiksim, kā tad īsti visie rezultāti. Par ko visvairāk bažīs šā konkursa organizētāji? Par to, ka šo konkursu neizdodas izveidot pietiekami masveidīgu. Katru gadu ir problēmas ar šo saimniecību atrašanu konkursam, jo pašas saimniecības piesakas ļoti nelabprāt un kūtri, un arī kaimiņi it kā izliekas neredzam šīs labās prakses. Diemžēl tās pārsimt saimniecības, kas katru gadu Baltijas jūras reģionā piedalās šajā konkursā, ir tikai piliens jūrā pret tām saimniecībām, kurām darbs ar vidē draudzīgām metodēm, diemžēl, nav pirmajā vietā.